Ciao, visiem! Esmu ātrāk šeit atpakaļ nekā man likās, ka es šeit būšu atpakaļ. Es pēc pēdējā video sapratu, ka jums ļoti patīk šī tēma, un man šī tēma patīk tikpat ļoti, un es ļoti labprāt par šo tēmu varu vēl padalīties. Jums devu iespēju uzdot jautājumus par manifestācijas tēmu kā tādu, un jūs sarakstījāt diezgan daudz un foršus jautājumus. Es vienkārši pieķeršos tādām kā tēmām. No šiem jautājumiem es nelasīšu tieši pašus jautājumus, jo nu, tur diezgan atkārtojās tās tēmas. Vienkārši tās tēmas piefiksēju un par tām tēmām vienkārši es arī parunāšu tagad. Ļoti daudzi prasīja par grāmatām, kas mani ir iedvesmojušas visvairāk. Teikšu atklāti, es neesmu baigais grāmatu tārps, es neesmu no tiem cilvēkiem, kas ir izlasījuši veselu grāmatu plauktu savā dzīvē, bet es grāmatām esmu pieķērusies pavisam, pavisam nesen. Un īstenībā tas ir pateicoties dēļ vienas grāmatas, ko es izlasīju, esot Šrilankā. Un šī grāmata man iedvesmoja tik ļoti, kad es vēlējos izzināt vairāk par forša saturu, jo es sapratu, ka kaut kas tāds, kas tevi var iedvesmot tik ļoti, noteikti ir vēl un vēl un vēl. Tāpēc, jā, uzreiz arī varu parādīt un pastāstīt par to grāmatu, kas lika man pirmkārt vairāk lasīt, izzināt, ko lasīt un meklēt, lasām vielu jaunu. Šī grāmata ir, es neesmu, kā jau teicu, neesmu lasījusi daudz grāmatas, bet no tām, kuras es esmu lasījusi, šī ir tā, kas ir mana vismīļākā grāmata. Pirmkārt, tas, kā viņa ir uzrakstīta. Priekš manis tas ir ļoti, ļoti svarīgi, vai tā ir viegli lasām, vai tā ir tāda kā pamācoši lasāma, un tas man neļauj uztvert viņu tik labi, bet šī ir tik viegli uzrakstīta ar foršiem, smieklīgiem dzīves piemēriem, ar saturu, kas ir tāds viegls. Tie teikumi, viņi nav zinātniski, kas ir pats foršākais, jo par jebkuru tēmu tu vari runāt zinātniski un pārgudri, un tāpat laikā tu vari runāt tādā sarunvalodā un vienkārši, bet to pašu informāciju beigās sniegt. Līdz ar to, jā, šī ir viena no tām grāmatām, un man nenormāli patīk. Viņā iekšā ir principā viss, kas ir vajadzīgs pamatā. Patiešām sākot no kaut kādas ticēšanas sev, sevis mīlēšanas, meditācijas un tādām pamata lietām, kas nostiprina arī visu tālāko to manifestāciju. Superīgi, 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 superīgi grāmata. Tas, ko es vēl esmu lasījusi, ir, protams, The Secret. Tā varbūt bija vairāk, pirmā bija filma. Es neatceros īsti, vai es noskatījos filmu, vai es izlasīju grāmatu pirmo, bet, protams, tā ir arī ļoti labi. Tas ir tāds, varbūt, ja tu neesi izlasījis, tad noteikti to var izdarīt, jo tur ir arī ļoti daudz gudrības un tāds pamats, vispār sākums, piemēram, ko tu vari lasīt par šo tēmu. Tas noteikti ir The Secret, pati populārākā no šīs tēmas. Un The Secret autoram, vienam no autoriem, ir arī grāmata Bezgalīgās iespējas, kas arī ir ļoti forša, arī viegli lasās un tā bija arī man ļoti iedvesmojuši grāmatas. Visā visumā arī ļoti forši piemēri tur ir minēti no paša autora un ļoti iedvesmojoši. Dažas no Osho grāmatām, kas manā grāmatu plauktā ir par meditāciju, par prāta sakārtošanu, bet tās tādas mazas grāmatiņas, tur nekas tāds baigi ko pieminēt. Tās ir tās no grāmatām, kas mani šajā tēmā ir visvairāk iedvesmojušas. Un noklausījos vienu audio grāmatu, kas ir par šo tēmu, bet es sapratu to, ka audio grāmatas nav priekš manis. Man ļoti bija grūti koncentrēties uz to, kad kāds lasa to grāmatu. Man patīk, kad es viņu atveru, tas process pirmkārt, ja atrodu mirkli un lasot, man kaut kā tā informācija vieglāk uztverās. Tāpēc es pat, nu, viņu bija arī forša grāmatas, bet
redzēt, es pat aizmirsu, kā viņa saucās, bet viņa bija par šo tēmu. Audio grāmatas nav priekš manis. Tas īsumā ir par grāmatām. Vēl daudz man prasīja par vispār tādu kā saturu bez grāmatām, kas ir kaut kā cilvēki vai klausām, skatām viela. Tad mani ļoti, ļoti iedvesmoja principā trīs cilvēki, kas ir no YouTube, kā arī, protams, Instagramā. Tie bija, es ielikšu arī apakšā, nu, pilnus viņu vārdus un linkus uz viņu saturu profiliem. Tie ir Āron, tā ir Leor un tā ir Mimī. Es pieļauju, ka tie, kas interesējās par šo tēmu, arī ir redzējuši kaut ko no šiem cilvēkiem, ja ne Mimī, tad varbūt pirmos divus noteikti. Šie cilvēki mani ļoti, ļoti, ļoti pavilka uz visu šo. Bija tā, ka ārā un es klausījos, skatījos, viņam YouTube ir tādi mazie video, kur viņš arī ļoti saprotamā, nezinātniskā veidā pastāsta par visām šīm lietām. Tā ļoti vienkārši, bet nu, uztverami un informatīvi un tiešām noderīgi iedvesmojoši. Un es viņu video skatījos, man liekas, katru otro vai katru dienu, ko kādas mēnesi, divas nav vietas. Viņam ir ļoti, ļoti daudz video, jo viņš, cik es nezinu, vai šobrīd vēl, bet viņš tos video taisa tikai katru dienu jaunu video lika. Līdz ar to, nu, tur tās tēmas atkārtojās, daudz ko viņš saka video ļoti atkārtojās, bet priekš manis tas arī īstenībā nostiprina kaut kādas lietas, tas, ka viņš par to runā vēlreiz. Tā kā tas man pat netraucēju. Nu, varbūt, ja es tur klausītos vairāk kā tur 2, 3, 4 mēnešus, tad, protams, tas viss jau atkārtojās. Tas man jau vairs nav, man grib citu informāciju atkal. Bet, jā, to var noteikti paskatīties. Un Leora arī runā ļoti daudz par šīm lietām, mazliet atkal citādā, nu no citādākas perspektīvas kā Ārons ar savādāku to. Nu, lietas būtība jau ir viena, bet viņi to pastāsta citādāk. Viņi tā varbūt, nu jā, no meiteniskā, no tādas girly puses to visu un ļoti arī vērtīgi, ļoti iedvesmojuši. Šos divus cilvēkus es skatījos nenormāli daudz. Esmu redzējis tiešām ļoti, ļoti daudz video un tas man ir ļoti iedvesmojis. Jā, un par Mimī. Šī sieviete ir ļoti iedvesmojuši priekš manis. Nevienmēr varbūt saistībā ar manifestāciju, bet viņa arī piekopa visu šīs lietas. Es viņai piesakoju, jo mums bija diezgan, nu jā, mums bija ļoti vienāds tas laiks, kad mēs bijām stāvoklī, un tad tajā laikā, ja tu esi mamma, tad tu zini, piemēram, kā tas ir, kad ir tīpaši vēl tur ar pirmo bērniņu, es domāju, ka tas tur uzreiz ir tās vienādās intereses, un kā viņai būs, ko viņa liks, kas, ko, kā, un tas viss ir ļoti interesanti, tāpēc arī es tādā pat veidā viņai piestikoju, un skatījos saturu, ko viņa liek, jo viņa ļoti gudri runā par dažādākajām tēmām, liekas par jebkuru tēmu, ļoti interesanti podcasti viņai ir ar savu vīru, nu tiešām ļoti iedvesmojuši tieši podcasti tagad pēdējiem, bet es sāku arī ar YouTube skatīties viņai, un viņa no viņas, man liekas, es paņēmu vision boarda ideju kā tādu pirmo reizi, kad es par to uzzināju, jo viņa stāstīja par savu pieredzi. Un tas bija tā kā tas pirmais, un viņa ļoti daudz runā par pateicību un par tām lietām, cik tās ir svarīgas. Un tā kā no viņas arī esmu gūsi ļoti lielu iedvesmas devu darīt kaut kādas lietas. Bija vairāk arī jautājumi, ar ko vispār sākt un kā to piekopt ikdienā. Ir diezgan grūti tā teikt, ar ko sākt konkrēti vienu lietu, jo priekš manis tas bija vairākas pakārtotas lietas no dažādām pusēm, kas vienkārši savilkās kopā, jo es vairāk sāku interesēties par šo saturu, jo vairāk arī es šo saturu pievilku sev no visām pusēm, tā kā pat nemanot un konkrēti neapzinoties varbūt. Bet, nu jā, es vienkārši sāku, īstenībā pat tos Āron video es pavisam kaut kā nejauši uzgāju. Nebija tā, ka es meklēju, piemēram, konkrēti cilvēki, nu,
googlēju, piemēram, meklēju cilvēkus, kas runā par manifestāciju vai rakstīju konkrētas tēmas, un tad labāko, ko no tā es varu klausīties, tas bija pilnīgi arī nejauši, vienkārši, jo vairāk es par šo tēmu pati sāku domāt, jo vairāk arī visu saturu es automātiski pievilku pie sevis. Un tas arī ir tas, ko viņš pats runā savos video, kad, nu, attiecīgi viņš runā, ja tu skaties man video, tad tu esi ar mani vienā tajā frekvencē, un tu esi nonācis līdz manim tieši tādā veidā, ka tu jau esi, es negribu teikt nākamajā līmenī vai kaut kā to iedalīt tādā veidā, bet tu jau esi izdarījis vairāk, nu, tā kā savā iekšējā izvēlē par to, ko tu vēlies no dzīves. Un attiecīgi tādā veidā pie manis tas viss atnāca diezgan tā dabīgi, bet ja tu tā tagad plāno, ar ko man sākt, tad tā, nu, tie noteikti arī ir visi šo saturu, piemēram, ko es iesaku. Vai grāmatas, ko es esmu šobrīd minējusi, šo noteikti izlases šo. Noteikti jāsāk arī ar kaut kādu ticību sev un pārliecību par to, ka viss ir iespējams un nevajag vilkt tās robežas sev, jo tiklīdz mēs sākam sev vilkt robežas, ir diezgan grūti uzņemt informāciju, kaut vai no tiem YouTuberiem, kaut vai no tām grāmatām ir. Nu, to informāciju tu tā kā bloķē, jo ja tu jau zemapziņā, apziņā tu sev novelc robežas, tu lasot šo informāciju, tev viņa nenāk tā, tev viņa iet vairāk kaut kur paaugšu. Jāsāk ar to, ka tu tiešām saproti, ka, nu, tas ir pa īstam, ka nav robežu, un ir viss iespējams, tev ir visas iespējas visu sasniegt, un tā, ka tu tiešām sev to nostiprini, tad arī tālāk uzņemot, protams, šo informāciju, tu to nostiprini vēl vairāk. Bet ir jāsāk ar to, ka neesi noraidoši pret tādām lietām. Bet, nu, visticamāk, ja tu skaties šo video, tu jau esi daudz tālāk no tā, ka tu esi noraidoši pret kaut ko tādu. Tā kā šis jau ir lielisks sākums, manuprāt, ja runājam par sākumu, kaut vai tas, ka tu klausies mani šobrīd. Tas ir sākums. Par meditāciju bija vairāki jautājumi. Ar ko es sāku meditācijā un kā man iet šobrīd un nu, tā kā, kas ir mainījies vai kā es meditēju šobrīd no tā, kā es meditēju sākumā. Tad, jā, es varu teikt, ka meditēt es sāku ar vadītu meditāciju no Headspace aplikācijas. Tā ir aplikācija, kas ir pa brīvu nolādējama, viņai ir iespējas pirkt šos tālākos kursus, bet es to nedarīju, es vienkārši uz Apple veicu to 10 tās meditācijas, kā no pirmās, kur tev pavisam sākotnēji stāsta, kas un ko un kā, un 10, kur jau tu, nu, kur jau tev ir pastāstīts viss, un tu jau vari darīt tās lietas saprotamāk, ja tā ir pavisam tavu pirmā pieredze. Bet, nu, es viņu vienkārši slaidu uz riņķi visu laiku, diezgan labu laiku, kaut kur jāvarētu būt gads. Es tieši ar to Headspace, un man ļoti patika, un viņai tur varēja izvēlēties dažreiz pat 5 minūtes vai pat 3 minūtes, kad, nu, bija tāds, kad, piemēram, pirms miega tev tāds, nu, varbūt šodien nē. Tāds, bet varbūt tikai 3 minūtes, kaut vai tās 3 minūtes. Jā, tā man ļoti patika, bet šobrīd man viņa vairs nav nepieciešama. Es to pat jūtu, ka man tāda veida vadīta meditācija vairs īsti nedara. Es esmu mēģinājusi vēl citas, kas ir vadītas, kuras ir tādākas, viņās netiek ik pa lai, nu, jo kā notiek meditācija, un, piemēram, tajā Headspace tev arī ik pa, nu, viņš tā kā runā visu caur to meditāciju, nu, ar pauzēm, bet runā. Bet tad bija tādas meditācijas vadītās, ko es tagad biju mēģinājusi, kur sākotnēji viņš pastāsta par kaut kādām lietām konkrēti, svarīgām, iedvesmojošām, un tad tikai, nu, tā kā ievada tevi tajā meditācijas noskaņojumā, un tad noskat gongs, un tu pats vienkārši pilnīgā klusumā, tev ir, piemēram, katru reizi sava mantra, kur tu izmanto, tā, ka tev domas klīst prom, tu skaiti to mantru pie sevis, un viņš vairs neko nerunā, un tikai nozana gongu atkal,
Un tad ir tā kā, tu zini, ka meditācijā, nu, tev ir jāatlaiž mantriņa un meditācija beigusies. Un īstenībā tieši tā otra veida vadītā meditācija, viņa pie manis atnāca diezgan tā nejauši no manas draudzenes. Un viņa man ievadīja tajā, kad es, man liekas, sapratu, jā, kad es varu pavisam bez vadītājas iztikt, jo, kad ir pilnīgs klusums un tev vairs neliek tur skanēt ķermeni vai sakot līdz elpai vai kaut ko tādu, bet, kad tu to pats jau dari un kas tev nelīdz galam ļauj ieiet tajā meditācijas fāzē. Nu, ko es tagad izjūtu, kad es pamēģināju pirmo reizi pilnīgi bez vadības meditēt, kas bija pat diezgan vispār, tas bija vispār neplānoti. Sanāca tā, ka telefons man, viņš ir diezgan sačkarēts, un viņš man gļukoja, un viņš slēdās ārā, un es nevarēju, respektīvi, nevarēju uzlikt to meditāciju, un es sapratu, ka man nav variantu, vai es nemeditēšu šovakar, vai arī es pamēģināšu pirmo reizi vienkārši pati. Un bija tā kā iekšēji tāds kā scary moments, nu, nu, negluži scary, bet, nu, nesaprotam, tā kā, ok, es tagad mēģināšu, bet vai man sanāks, kas man īsti sanāks? Un, jā, tas bija, tā bija mana pati interesantākā pieredze vispār meditācijā, kas nav salīdzinām ne ar vienu citu reizi. Kad es runāju par šo ar manu draudzeni, par kura meditēšanā visā šajā zina vairāk par mani, viņa teica, ka es nonācu šajā nulles punktā, nu, kad es viņai stāstīju tās savas izjūtas, jo izjūtas bija tādas, ka es vairs nejūtu vispār savu ķermeni, un mani griež, mani vienkārši pilnīgi griež uz apli, un, nu, it kā es būtu nedaudz pacausies virs zemes, tā sajūta vispār, nu, viņa pat nav līdz galam aprakstām, bet katrā ziņā viņa teica, ka tas ir šis nulles punkts, kurā, es nonācu, kas ir tāds kā meditācijas goals, ja tu to var sasniegt, tad tajā punktā tu vari gan visvairāk manifestēt, gan risināt kaut kādas lietas, jo tas ir tā kā pats labākais punkts meditēšanā. Un jā, un kad es nonācu līdz kaut kam tādu, man pavērās vispār jauna pasaules saistībā ar meditāciju, un es zināju to, ka tagad es gribu ļoti izkopt šo, un man vairs nav vajadzīgi, es uzreiz sapratu, ka man vairs nav vajadzīgi vadīt meditāciju, varbūt dažreiz, ja tas ir par kādu konkrētu tēmu, ko es baigi neesmu darījusi īstenībā, kad es meditēju ar kādu konkrētu tēmu, tad bez, nu, visādi citādi, tad noteikti es zinu, ka man vairs nav vajadzīga šī vadītā meditācija. Jā, tā pieredze bija patiešām kaut kas vispār ārpus šīs pasaules, tas bija kosmos, kas, jā, es beidzu to meditāciju, un, nu, man iekšēji bija īstenībā diezgan pat tāds, kā, kas ar mani notiek, kas ar mani notiek, kas ar mani notiek, bet tas ir tik labi, tas ir tik labi, un, jo es neko tādu negaidīju, vienkārši tajā brīdī, kad es uzsāku meditāciju, es vienkārši sagaidīju to, kad es varēšu atbrīvoties no savām domām, sakārtot viņus, vienkārši uztaisīt savu brīvo vietu prātā, bet, nu, es nonācu līdz tam punktam, kur patiešām nav neviena doma, un tu esi pilnīgi atbrīvojies no viņām, un tas bija interesanti. Tas ir par meditāciju, un vēl bija jautājumi par to, cik ilgu laiku prasīja tas, lai noticētu sev. Sākoties ar pirmajiem rezultātiem, arī pat nebija tik apzināti, ka es, piemēram, strādāju šobrīd ar to visu. Tas bija pat vairāk tā, nu jā, tas nebija tik apzināti kā šobrīd, un tie rezultāti vienkārši nāca, bet es zināju, no kurienes viņi nāk, jo es to biju prasījis, es to biju vēlējusies, un viņš manas ticības sev radās tajā mirklī, kad es redzēju pirmos rezultātus, un protams, tam nav jābūt uzreiz tavam lielākajam sapnim. Sāc ar tiem mazajiem veidiem, kā tu var pārbaudīt to, ka tas strādā. Tu vari sākt vienmēr ar kaut kādām mazām lietām, ko tu gribi piesaistīt sev un skatīties, kā tas strādā caur
maziem soļiem, caur mazām vēlmēm, un tā ticība stiprinās. Tā ticība stiprinās, un man ticība stiprinājās arī patērējot konkrēto saturu. Jo vairāk es par to klausījos, jo vairāk es par to lasīju, jo vairāk es sev apstiprināju, jā, tas viss tā ir. Tā es to ticību arī līdz ar laiku kāpināju. Tas šobrīd, principā, arī ir viss no manis, un forši, paldies tev, ka tu klausījies un skatījies mani, un lai tev piepildās pilnīgi visi tev sapņi, jo, protams, ka viņi piepildīsies. Čau!